Šajā gadījumā tad arī ir jāpiesaista speciālists. Attiecībā pat patvaļīgu būvniecību ir tā, tad ir pirmām kārtām ir jāfiksē fakts, vai tāda vispār ir. Un, ja to banka uzzina un nefinansē, tad tas kaut kur ir fiksēts. Agrāk būvju kadastrālās uzmērīšanas lietās bija atzīme par patvaļīgu būvniecību, bet jau pēdējos jau pat 10 gadus es teiktu, ka tādas atzīmes vairs neliek. Un līdz ar to tam potenciālajiem dzīvokļa pircējiem, un tas arī apgrūtina arī vērtētāju un aģentu darbu, mums nav iespējas pārliecināties, vai tur ir pārbūve, vai tur nav. Un īpaši tas ir centru mājās. Jo ir tipveida projekti, jā, kur mēs zinām, kur ir tipveida plānojumi, savukārt centru mājās tie plānojumi var būt dažādi un nav tādi universāli tipveida. Un savukārt tad, ja jūs piesaistat speciālistu, aģentu vai vērtētāju, tad vērtētājs mēģina iegūt visu informāciju gan no bijušā īpašnieka par pārbūvēm. Viņš pievērš uzmanību, kad ir veikta kadastrālā uzmērīšanas lieta, vai tam, kas ir attēlots kadastrālā uzmērīšanas lietā, vai tas atbilst tam, kas ir dabā. Un tad tiek mēģināts identificēt, kas tad ir tās atšķirības, ja mēs runājam par patvaļīgu būvniecību.